Iekārtu rūpnīca ir Latvijas Finiera tehniskā servisa pakalpojumu centrs ar ļoti plašu pakalpojumu klāstu. Mūsu pamatdarbība ir metāla apstrāde. Mēs radām, izgatavojam, montējam dažāda veida sarežģītības pakāpes iekārtas, kuras pēc tam arī diagnosticējam, apkalpojam, lai tās kalpotu ilgi. Man ir bijusi lieliski iespēja piedalīties iekārtu rūpnīcas attīstības veicināšanā pēdējos 10 gadus un redzēt tās būtisku izaugsmi, kāpinot metāla apstrādes tempus, veicinot iekārtu rūpnīcas izaugsmi un radot ar vien augstvērtīgākus produktus. Jaunu telpu apgūšana bija tikai loģisks un būtisks solis. Metāla apstrāde kopumā ir nozīmīgs elements kopējā Latvijas Finiera zobratu mehānismā, jo koks tiek apstrādāts izmantojot iekārtas, kuras ir tapušas metāla apstrādes rūpnīcā. Pie mums no jauna radītās iekārtas noteikti veicinās Latvijas Finiera kopējo izaugsmi, lai bērza koksni apstrādātu un izmantotu vislabākajā veidā. Iekārtu rūpnīcas piebūves būvniecība ilga aptuveni 1 gadu. Kopējās platības ir 1300 kvadrātmetru, no kuriem 800 kvadrātmetrus sastāda ofises telpas mūsu speciālistiem. Jaunās piebūves esamība ļauj uzlabot un sakārtot ražošanas tehnoloģisko plūsmu, kā arī paplašināt mūsu atslēdznieku komandām darbības zonas, kas savukārt mums ļaus priekš mūsu sadarbības partneriem izgatavot lielāka gabarīta iekārtas. Mūsu ražošana sākas ar materiāla ievešanu no mūsu materiāla noliktavas, kas atrodas ārā aiz šiem vārtiem. Pateicoties jaunuzbūvētajam ceham, turpmāk mēs daļu no materiāla varēsim glabāt iekštelpās, kas nodrošinās to, ka materiāls saglabāsies daudz labākā kvalitātē un netiks pakļauts ārā apstākļiem, dažādām dabas stihijām, lietum un sniegam. Visbūtiskāk kvalitatīvs materiāls ietekmēs uz plazmas iekārtas griestu detaļu kvalitāti. Šī ir mūsu jaunā plazmas griešanas iekārta. Salīdzinot ar veco plazmas griešanas iekārtu, šī iekārta aprīkota 300 ampēru jaudīgu plazmas avotu, kas ļauj mums izgriezt detaļas līdz pat 3 līdz 4 reizes ātrāk. Dažreiz, ja ir jāizgatavo lokšņu detaļas, kuras ir vienkāršas formas ar taisnām malām, mēs varam izgatavot mūsu giletīnas šķēres, kuras ļauj cirst mums lokšņu detaļas līdz pat 16 mm biezumā un 3 metri platumā. Metāla apstrādē materiālus pēc to formas var iedalīt 2 lielās grupās. Kā pirmā no grupām ir jau iepriekš minētais lokšņu materiāls, savukārt otrā grupa ir standartizētie profili, tādi kā apaļstieņi, apaļcaurules, leņķa profili, UV profili, kvadrātcaurules un citi. Kā pirmā metāla apstrādes operācijas standartizētajiem profilu apstrādē vienmēr būs to griešana garumā un leņķī. Lai šo operāciju varētu kvalitatīvi nodrošināt, mums jaunajā cehā ir izvietoti 2 metāla lenzāģi, no kuriem lielākais mums ļauj zāģēt standarta profilus līdz pat 400 mm platumā. Jaunā ceha investīcija projektā ir iekļauta locīšanas iekārta, ar kuru mēs varam locīt daudz sarežģītākas formas detaļas, kā arī tās jauda mums ļauj locīt detaļas līdz pat 12 mm biezumā un 4 metri platumā. Uzbūvējot jauno cehu, vienlaicīgi tika izbūvēta jauna skrošu strūklas kamera, kurā ir uzstādīta mūsu jaunā skrošu strūklas iekārta. Šādi ar skrotīm apstrādāta virsma ļoti būtiski palielina metāla metināšanas un krāsošanas kvalitāti. Liels paldies Latvijas Finiera vadībai par doto iespēju paplašināt mūsu ražotni. Paldies projektu izstrādātājiem, būvniekiem, kuri šīs telpas ir radījuši, un būvniecības procesa pieskatītājiem. Taču vislielākais paldies iekārtu rūpnīcas darbiniekiem, kuru neatlaidīgais darbs iepriekšējos periodos ir pavēris iespēju vēl lielākai mūsu attīstībai nākotnē.